šitien mēs visi braucam, ja? Skatieties, vīri. Pirmā lielākā kļūda, ko jūs dariet. 1, 2, 3. 3 metru uz augšu. Bet vēl tie 3 metri apakaļ. 6 metrus liekas jūs nobraucat. Piekrītiet? Kas nepiekrīt? Galīgi garām. Otrais. Kur gāzi devāt? Šeit. Nu saka. Jā? Jā. Dosiet visi gāzi šeit. Šeit. Te priekš ritē. Tātad. Šajā lecienā mēs gatavojamies izņemt to pagriezienu. Šito, kas ir pa kreisi. Šajā lecienā. Nevis šajā pagriezienā. Nevis tajā. Bet šajā lecienā mēs gatavojamies izņemt to pagriezienu. Ko mēs darām? Mēs ieņemam to pusi. Tātad braukšanas virzienā pa kreisi. Mēs ieņemam. Un tur apmēram, kur stāv Yamaha 92. numurs, mēs sagriežam motocikleti it kā pagriezienu un iegūstam bišķiņ varbūt uz šito pusi vairāk. Un iegūstam taisnu virzienu kustību, cenšamies taisnu virzienu kustību iegūt. Viņa nebūs pilnīgi ideāla, bet būs, ja kaut kāda. Lai uz manu puļķi jūs atnāk taisnu virzienā, maksimālā taisnu virzienā. Jo tikai taisnu virzienā motociklets ir efektīvi nobremsējams. Tikai taisnu virzienā. Un šeit, kad ir priekšējais ritenis, mēs sākam dot gāzīti mazu, lai mēs virzību uz priekšu un neļaujam pakaļai izslīdēt. Un mēs griežam šeit šito pagriezienu pa iekšiņu, lai nav liekie metri. Tātad, ja jūs gāzi devāt šeit, nobraucot 6 metrus liekus, jūs pagriezienu sāksiet ņemt šeit, nenobraucot nevienu lieku metru. Otrkārt, jūs pareizi sāksiet braukt, dodot ātru gāzi. Treškārt, jūs brauciet šeit un cenšaties iegriezt iekšiņu, ne jau šeit, ar augumiņu. Liecam iekšā, pavēlam motocikletam. Ja mums neiet, ātrums vai pa lielu un liekas, ka neiegriezīsies iekšā. Iegriezīsiet. Neņemiet nost gāzīti, mazu prātīgi gāzīti neņemiet. Ar augumiņu šapts, un viņš iegriezīsies. Ja? Pavēliet viņu. Ne jau motociklets jums pavēlēt, jūs pavēlēsiet motocikletam. Un dodiet gāzīti, ielieciet, lai jūs trāpītu paši iekši. Nevajag šitien braukt. Šitien jātrāp, o šitien. Lai jūs būtu taisni uz to pagriezienu. Vēl viens ieteikums, vīri. Bet cenšamies šo līkumu sākt no šejienes, lai mēs esam pēc iespējas slaidāk. Un ar augumiņu ieliecam iekšā. Aiziet.